Re! Viss ēters ir te! No šīs nedēļas skolās sākta pakāpeniska pāreja no laboratoriskā Covid skrīninga uz antigēnu testiem. Tiem ir vairākas priekšrocības. Testus skolēni var veikt paši un tie sniedz atbildi 15 minūšu laikā, tādējādi ļaujot zibenīgi novērst plašākus slimības uzliesmojumus. Turklāt šie testi izmaksā krietni mazāk. Testēs arī pret Covid-19 vakcinētos. Vairāk Vitāns Strate. Covid antigēnu testus Rīgas vecāko klašu skolēni šodien saņem pirmo reizi. Kopā ar pārtikas pakām, jo šonedēļ vēl mācās attālināti. Testus saņēmām vakar ļoti daudz, daudz kastes kabinetes piekrāmēts. Šodien un vakar dalām testus bērniem, kas ir attālināti. Un tā šoreiz ir sanācis, ka dalām reizē ar pārtikas pakām. Rīgas Teikas vidusskolā mācās vairāk nekā 1000 skolēnu un katram ir sagatavots testa paraudziņš, kas glabājas medmāsas kabinetā, lūk šādās lielās kastēs. Un tad, kad ir pienākusi konkrētās klases kārta saņemt savus paraudziņus, medmās tos nogādā klases audzinātājiem. Šos testus skolās ievieš pakāpeniski un tos pirmo reizi skolēni izmēģinās svētdienā. Atver kārbiņu, tur ir kociņš ar vates uzgalīti un abās nāsīs ir jāievieto aptuveni 2 cm dziļumā. Un tad arī ir atsevišķi tāds šķidrumiņš, kur ir jāieliek iekšā tas vates kociņš. Un tad uz tādu speciālu skalu uzpilina 3 pilienus un pēc 15 minūtēm nolasa rezultātu. Ja testa rezultāts ir negatīvs, tad viss kārtībā, bet ja pozitīvs, uz skolu doties nedrīkst, un saslimšana tad jāapstiprina ar testu, kas veikts laboratoriski. Eksperti uzsver, uz paštestu rezultātiem var paļauties, tāpēc tos izmantos arvien vairāk. Testēs arī pret Covidu vakcinētos. Salīdzinot ar pociņu testu, kad mēs uzzinām rezultātu nākamajā dienā, tad visi bērni arī inficētie turpinā. Un piedalīties mācības klātienē un vismaz vienu dienu pavadē kopā. Tas palielinā ekspozīcijas laiku vai risku inficēties un risku izplatīt infekciju. Ja mēs konstatējam inficētu bērnu ar paštestu, antigena testu, tad uzreiz varētu būt pārtraukta kontaktēšanās ar citiem bērniem. Vienlaikus skolās pagaidām saglabāsies arī kociņu testi. Reizi nedēļā tiks veikts antigēnu tests un kociņu tests klasē. Antigēnu testus divreiz nedēļā veiks vakcinētie. Un brīdī, kad noslēgsies valsts iepirkums par plašāku antigēnu testu iegādi, tos plānots izmantot pat 3 reizes nedēļā. Vitāns Stratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.